Bet es aizvien atceros šo sarunu un domāju par to, cik ārkārtīgi grūti daudziem no mums ir pārvarēt to ļoti lielo nedrošību, kas saistās ar publisko runu. Nepazaudēt sevi, runājot citiem cilvēkiem. Un mazāk intensīvi, bet tomēr to grūtību publiski runāt, es redzu un jūtu ļoti daudzos cilvēkos. Un tāpēc mans mērķis, mana griba šajās lekcijās ir paplašināt priekšstatu par to, ko nozīmē publiskā runa. Un mēs bieži par publisku runu domājam kā par, nu, man sanāk vai man nesanāk. Vai, nu, diemžēl man sanāk šādi. Es ļoti, ļoti vēlētos ar savām lekcijām parādīt, piespēlēt tādu iespēju divus ceļus, kā mēs katrs un katra varam veidot savu runas stilu. Un noliekot malā tādas dziļi psiholoģiskas grūtības, kas ir piedzīvotas senā pagātnē, ar kurām mēs neklātienas formātā nestrādājam, ir tādi divi lieli ceļi, ko es vēlos jums ieteikt ar savām lekcijām. Viens ceļš, kas noteikti palīdzēs un ļoti īsā laikā palīdzēs stiprināt jūsu runas veidu, runas stilu, ir gluži vienkārši zināšanas. Tad, kad mēs zinām, kā kaut kas darbojas, kāda likuma ir spēkā, tad mums ir vieglāk kaut ko darīt. Un šis zināšanu saturs būs manā rīcībā, proti manā pārziņā. Es došu jums zināšanas, pamatzināšanas par to, kas jāievēro gatavojoties publiskajai runai, kas palīdz, kā domāt par savu saturu, kā domāt par savu neverbālo komunikāciju. Tas būs lekcijas saturs, bet tā ir tikai viena daļa. Otra daļa būs saistīta ar patstāvīgo darbu. Un ne tikai saistīta. Mans mudinājums jums ir ne tikai klausīties, ko es saku, ne tikai skatīties, bet ļoti daudz domāt pašām un pašiem par sevi, analizēt sevi, pētīt sevi. Mēs par runu mēdzam domāt kā par rezultātu. Un es arī domāju par runu kā par tādas iekšējās pasaules izpausmi. Tas, kas mēs esam iekšā, galvā, ķermenī, pieredzē, tas izpaužas mūsu valodā, mūsu runā. Un mēs bieži vien neapzināmies, cik ļoti, ļoti daudz no savas pieredzes mēs vienkārši nesam sev līdzi visas dzīves gaitā. Un reizēm ir tādi teikumi, kur tu no viena teikuma uzzini par cilvēku kaut ko tādu, ko viņš vai viņa varbūt pats nav sapratis, nav pamanījis sevī.